Aizdītajā vētrā un Lietuvās Daugavā un pēc tam jūrā atkal nācās iepludināt lielu daudzumu neatīrītu notekūdeņu, kur kopā sajauktas sadzīves kanalizācija un lietusūdens. Valsts vides dienests atzīst, tā ir šobrīd galvenā un ilgstoši neatrisinātā problēma. Turklāt dienests norāda, ka Rīgai īsti nav plāna, kā slikto praksi pārtraukt. Rīgas domē par nepatīkamo tēmu publiski runāt negribēja ne mēra amata pretendents Vilnis Ķirsis no Jaunās vienotības neprogresīvo frakcijas deputāta Selīna Vancāne, kura vada par vidi atbildīgo komisiju. Vairāk stāsta Odita Kremberga. Rīgas notekūdeņu apjoms ir tik liels, ka līstot spēcīgam lietum, vienā pašā diennaktī Rīga iepludina Daugavā tik daudz notekūdeņu, cik neliela Latvijas pilsēta vesela gada laikā. Tā secina vidas dienestā. Stipra lietus dēļ dažkārt pat vairākas reizes mēnesī attīrīšanas iekārtām nepietiek jaudas. Nākas ķerties pie avārijas risinājumiem un pludināt Daugavā visu, kas nāk no kanalizācijas. Galvenā problēma un lielākā problēma arī pēc šī apjoma notekūdeņi ir viennozīmīgi šis te Rīgas pilsētas lietus kanalizācija, kas nonāk kopā ar komunālajiem notekūdeņiem atrašanas iekārtās un lielu lietuskāžu laikā arī ievērojami piesārņo mums Daugavas iztaku jūrā un Rīgas jūras līdzi. Rīgas ūdens atzīst, ka nejūtas vainīgi, jo Rīgas doma ir tā, kam jāpieņem lēmumu, lai notekūdeņu sistēmu veidotu tā, ka lietus ūdens nenonāk kanalizācijā. Šī mūsu piespiedu laulība ar lietus ūdens kanalizāciju mums pašiem tā īsti nepatīk. Jo ikdienā Rīgas ūdens sistēma kapacitātes atzīves kanalizācijas novadīšana un attīrīšana ir pietiekama pat ar aptuveni 30% rezervi. Šīs viesturdārza dīķis tiek minēts kā ļoti labs piemērs, taču arī liels retums tam, kā lietus ūdeņi tiek atdalīti no sadzīves notekūdeņiem. Šādus risinājumus vajadzētu ieviest vairāk, uzskata Valsts vides dienestā. Šādos jau esošos dīķos arī kanālos vai citās ūdens tilpēs var ierīkot tā sauktās zaļās noteces, kas lietus ūdeni novada no apkārtējām ielām un sausā laikā to var izmantot arī zālāju un apstādījumu laistīšanai. Tomēr gan Rīgas domas politiķi, gan Rīgas ūdens speciālisti atzīst, ka risinājumi ir dārgi un naudas tiem nav. Mēs jau varam runāt par kaut kādiem, teiksim, fantastiskiem scenārijiem. Piemēram, šobrīd arī bija izskanēja informācija, ka Parīzē pilsētas var arī rūpēs par to, lai Sēnā varētu peldēties uz olimpiskajām spēlēm. Un visā šajā saimniecībā tiks investēts 1,25 miljārdi eiro, lai varētu šo visu sakārtot. Viņiem arī ir tāds pašs problēmas, kur arī pilsētas centrālajā upē tiek gāzts iekšā kopā lietus ūdens un sadzīves kanalizācija. Bet tad jūs redzat, cik tas izmaksā. Tas, uz ko aicina vidas dienests, nav sacensības ar Parīzi izdevumu jomā, bet vismaz to risinājumu izmantošana, kas nemaksā nemaz tik dārgi, kaut vai atstāt lielākus laukumus bez asfalta, kur ūdenim iesūkties. Mēs te zinām, te pēdējie veikali, te pat centrā Skanstē ir atvērušies, kur ir liels monolīts asfalts tālaukums. Un tādēļ no šejienes atkal lietus ūdens aizies tālāk kanalizācijas sistēmā. Nu, no vienas puses mēs arī saprotam tirdzniecības iestāžu īpašnieks, kur varbūt tās grib zināmā mērā skatīties, nu, kā viņi var to teritoriju liederīgāk izmantot. Nu, un tad vienmēr ir šī te cīņa starp biznesa interesēm un to vidi. Mēs kā saka, skatāmies. Sanāk, ka doma zaudē šajā cīņā? Šobrīd doma zaudē, jā, tam es varu piekrist. Tā problēma ir, man jāatzīst, ka politiskā līmenī šis jautājums līdz šim nav risināts. Un tomēr Rīgas domē, ka dažus labos piemērus min vēl Murjāņu ielas pagarinājumu ar lietus ūdens novades sistēmu Juglas ezerā, arī Jelgavas ielas ēku kompleksu ar novadi uz Kilevēna grāvi un arī jaunos projektus preses nama apkārtnē un Zaķu salā ar lietus ūdens savākšanu un novadīšanu Daugavā. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Kaspars Markus un Sandrs Polis, Latvijas televīzija. 11. augustā vakar sižeta veidošanas laikā kļuva zināms, ka darbu savā matā beidza valsts vides dienesta vadītāji. Un no šodienas dienesta ģenerāldirektora pienākumus uz laiku uzdots pildīt valsts sekretāra vietniekam vides aizsardzības jautājumos Andrim Ķēniņam.